Iedzīvotāju ienākumu nodokļu ieņēmumu sadalījums starp valsts un pašvaldības budžetiem. Valdība plāno apdalīt novadus un pilsētas, un brīžiem šķiet, ka arī daba pašvaldības nemīl. Divas vētras nedēļas laikā plosa un nes postījumus daudzviet Latvijā. Kā novados un pilsētās cīnās ar vētras sekām un kā plāno pārliecināt valdību nemazināt finansējumu no iedzīvotāju ienākumu nodokļa, to šorīt jautāsim Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētājam Andrim Jaunslēnim. Labrīt. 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 Sakiet, vai daudz postījumu pagājušā vētra izdarījusi pašvaldībām un ir aplēsti kopējie nodarītie zaudējumi? Nu, to brīdi nav informācija par kopīgiem zaudējumiem. Neesam arī saņēmušas pieteikumus. Es arī piekdien vēl ar ministriju sazinājos. Varbūt ministrija ir, jo tā procedūra ir tā, ka nu, šos pieteikumus no neparedzētiem līdzekļiem iesniedz reģionālās attīstības vides aizsardzības reģionālās ministrijā un tā viņi iesniedz valdībā. No piekdienu vēl nekāda informācija nebija saņēmta, līdz ar to neko nevar sīkāk nokomentēt. Jā, vēl strādāt pie tā. Tad uzzinām, tad jaunākā informācija liecina, ka jauni zaudējumi postījumi būs. Tā kā nu, daudz pārbaudījumu šo rudeni mums. Darba netrūkst. Darba. Jā. Runājot par jūsu sadarbību ar valdību, vai precīzāk nesadarbību, cik tālu šobrīd ir sarunas par to, lai iedzīvotāju ienākumu nodokļu sadalījums starp valsti un pašvaldībām būtu tāds, kā jūs vēlaties? Nu, valdība nekādu kompromisu nepiedāvā, arī no mūsu piedāvātiem kompromisiem, kur mēs piedāvājam nu, sadalīt šo nepieciešamo kompensāciju nosacīt uz pusēm, tas būtu, ja vajag 84%, tad 2% būtu valdības pusē, 2% būtu kompromiss no mūsu puses. Nemžēl nekāda kompromisa piedāvājuma netika atpakaļ saņēmta, un līdz ar to saprot, ka šis dalījums paliek tāds, kāds ir dotā brīdī, un protams, tas rāda tādu attieksmi, ka tas bija arī, teiksim, iepriekšējos laikos, tad tās politiskās partijas, kad ja faktiski aiziešanas sākumā, kad vairs nevienu neredz, nevienu nereiķināt. Nu, aptuveni tāda situācija mums šodien veidojās ar valdību. Un, protams, tas ir žēl, jo, ja mēs pareiķinām, nu, 1% ir 9,5 miljoni. Tad, piemēram, metalurgam, ko mēs nomaksājam, nu, 5%. Tad būtu, teiksim, ja mēs nemaksātu metalurgam, tad būtu 85%, un šie 85% izklājas uz visu valsti. Jaunsaimnieks, šī ir trešā reize, kad uz budžeta pieņemšanas laiku nav šī vienošanās domstarpību protokola. Vai tas ir būtisks šāds dokuments jums? Es domāju, teiksim, ka tas ir būtisks valstī un iedzīvotājiem, jo mēs esam pareiķinājuši, teiksim, katrā pašvaldībā, cik pie pārdales būtu vairāk naudas, un katrs, teiksim, savā pašvaldībā var paskatīties, ko varētu izdarīt no tām lietām, kas ir, jo nevien nav noslēpums no 2009. Gada, kā iedzīvotāji, tā pašvaldības, tā arī valsts, mēs visi esam stipri savilkuši jostas, gan atalgojumu, gan citi jautājumi risināšanā, nu, un diezgan grūti ir sabiedrībai saprast, teiksim, ja tu dzirdi, kad ekonomika atjaunojas, te pašā laikā tu redzi pie reāli, kad lietas nevar izdarīt, tāpēc, ka nav. Bet viens no veidiem, kā pašvaldība cīnās ar šīm problēmām, šķiet, ka mēģina piesaistīt pēc iespējas vairāk iedzīvotāju vilināt uz savu pašvaldību. Protams, spilgtākais, skaļākais gadījums ir Rīga ar savu sabiedrisko transportu un jauniem noteikumiem. Kāda ir kopējā tendence vai arī ir vēl kādas citas pašvaldības, kuras kaut kā vilina pie sevis iedzīvotājus, kur iedzīvotāju skaits pieaug, tādējādi arī pašvaldībai ieņēmumu kļūst vairāk? Ne, nu, tas ir saistīts ar iedzīvotāju deklarēšanos, un ar to deklarēšanos tā situācija ir tāda. No viens puses likums un sludina to, ka šī deklarēšanas nenes nekādas saistības, bet kaut gan reālā dzīvē faktiski viss ir saistīts ar tavu deklarēto dzīvesvietu, gan sociālā palīdzība, gan viss sasaistīts ar valsts vai pašvaldību. Un tā problēma ir tā, ka pašā deklarēšanas sistēmā savā laikā, kad viņi tika ieviest, mēs nevarējām nekādā veidā pārliecināt, nu, kad deklarēšanās tomēr vajadzētu būt saistītē ar kaut kādu, teiksim, juridisku atļauju tajā īpašumā dzīvot. Šodien to brīvu var deklarēties, kur grib, jebkurā īpašumā un izraisot dažādas, teiksim, konflikta situācijas sabiedrībā. Manuprāt, tas nav pareizi. Otra lieta, protams, kad pašvaldības, teiksim, cīnās par saviem iedzīvotājiem un katra savā teritorijā pielieto dažādas, teiksim, atlaižu sistēmas un citas lietas, bet tas ir arī visā pasaulē. Visā pasaulē tāda lieta notiek. Nu, viņi varētu skatīties dažādi. Nu, viens puses tā ir arī sadarbība starp tiem iedzīvotājiem, kas dzīvo tajā teritorijā un pašvaldību. Nu, viņi piesaistīti tā kā savas teritorijas patrioti. Es domāju, ka tas nav tik viennozīmīgi tikai iedzīvotāji piesaisti. Nu, jā, bet tas sanāk tā nedraudzīgi pret kaimiņu novadiem, piemēram. Nu, bet tas atkal savukārt, ja mēs paskatāmies, un tā, nu, iesaprot to, ka pašvaldības ir zināmā mērā konkurents visu laiku dzīvē. Nu, par savā teritorijā. Nu, no otras puses mēs visu laiku sludinājam, kad viens no tirgus ekonomikas pamata elementiem ir konkurence.
Un, ja mēs paskatāmies tā, tad tās nu, idejas, kas tiek piedāvātas, kas katrai tai teritorijas iedzīvotājiem nu, piedāvā kaut ko jaunu, viņas jau tiek pārņēmtas un atkal citur tiek piedāvātas. Faktiski jau sabiedrība iegūst no tā. Nu, ja mēs pa lielam skatāmies, ja? Protams, sīkāk skatāmies, tad ir konkurence starp blakus teritorijām vispārējais. Bet varbūt, ja mēs panalizētu visu kopumā, varbūt, ka sabiedrībai tas kopumā ir ieguvums, jo nu, nāk pretī sabiedrībai, jo risina sabiedrība jautājumu, jo arī tie bonusi piedāvātie. Nu, piemēram, nu, daudz kritizētais, manuprāt, diezgan nesaprotam, piemēram, Rīgā šīs atlaides tiksim, pensionāriem iespēja braukt bez maksas. Viņas jau cieši saistītas ar mūsu pensiju sistēmu. Es domāju, ja valstī, teiksim, vidē pensija būtu kaut kāds 600 lati, nu, droši vien nevajadzētu šādas jautājumas pielietot, tāpēc, ka, teiksim, bet ja tev teiksim, pensija ir tik maza, ka tu faktiski nevar pārvietoties, jo tas ir ļoti dārgi, ja tev jāmaksā, Un ja parunāt tiem cilvēkiem, kāda viņiem bija iespējas, ka maz pensiju cilvēkiem pārvietoties pirms šī lēmuma, un tagad, kad viņiem ir Rīgā iespēja, nu, cilvēks jau grib socializēties, nu, arī teiksim, gan ne tikai pie ārsta un vēl, bet arī citas lietas. Tā kā faktiski tām lietām droši vien ir jāpaskatās, bet nu, varbūt mums ir antropologi un speciālisti, kas to pēta, jāpaskatās, būtu droši vien plašāk. Jūs sakāt, ka ir jākonkurē pašvaldībām, bet vai Rīgā, nu, viņi tomēr ir savādāk nekā citādāk nekā pārējās pašvaldības pilsētas. Tā ir galvaspilsēta, kur ir ļoti daudz valsts institūciju, teātri, muzeja, lidosta, bet tas ir godīgi pret tur ir neatrisināts jautājums savā laikā, teiksim, visu 20 gadus ir bijusi diskusija par to, ka Rīgā kā galvaspilsēta, par galvaspilsētas funkciju veikšanu, viņai pienāktos papildus naudu. Tad viņi nebūtu, nu, jo viņi arī, teiksim, ir ne tikai vienkārši pašvaldība, bet viņi ir galvaspilsēta, kā es pareizi teicāt. Un savā laikā likumā tika panākt pašvaldību likumā izmaiņas, kad par galvaspilsētas funkciju veikšanu pienāktos, ja nu, valstiska funkcija, tā būtu precīzāk definējums, pienāktos papildus samaksas. Bet, diemžēl, līdz šim brīdim nekad vēl šis jautājums nav atrisināts. Ja būtu droši vien, ja Rīga saņēmtu speciālu finansējumu, kā arī papildus finansējumu ārpus, Pārējais ir tā kā visas pašvaldības, bet tas būtu, teiksim, par valstisko funkciju veikšanu. Tad droši vien arī jautājums par to šo, teiksim, ierobežojumu pārējiem nav, jo, protams, es jums pilnīgi piekrītu, tā ir problēma, jo mēs jau nevaram izvēlēties. Rīga ir galvaspilsēta, man ir jābrauc, tāpēc, ka šeit ir galvaspilsēta un tāpēc, ka šeit ir daudz valsts institūcijas, kuras man ir jāapmeklē, tāpēc, ka citur viņas nav. Jā, un vēl pats pēdējais jautājums, vai jums ir vairāk informācijas, varbūt esat dzirdējis par to, kas varētu būt Edmunds Prūža vietā, kādas ir jaunākās ziņas, vai kas nekādu, būtu vēlamāks informācija, kandidāts? Es domāju, nu, tas ir reformu partijas kompetence, ja nenotiek, teiksim, starp politiskiem spēkiem pārdali, ministriem, jo mēs zinām, teiksim, kad arī šajā koalīcijā neproporcionāli dažādi ministru posteņi pret pašas partijas. Bet jums teiksim, no jūsu puses ierosinājumu nebūs nekādu, nekonsultēsiet nu, reformu partiju? Man ir situācija tāda, kad es strādāju, kur mīsu, kurš tiek ievēlēts. Jā, tad jāvēl jums draudzīgs un strādāšu, kur cilvēku, kurš ieņem šo amatu. Jā, paldies. Gan esmu, ka sarunājāmies studijā ar Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētāju Andri Jaunslēni.